Re, viss ēters ir te! Pilnīgu Latvijas elektroenerģijas sistēmas pašpietiekamību ar papildu HESiem un vēl citām jaudām vēlas realizēt kustība par pašpietiekamu elektroenerģiju Latvijā. Tā šodien prezentēja savas idejas plašākai sabiedrībai, turpina Krišs Kairis. Valdošā koalīcija gada beigās noslēdz darbu pie jaunās valdības deklarācijas, kurā aprakstīt tas sasniedzamie mērķi. Tomēr nu, darbības īstenošanai nepieciešams arī rīcības plāns. Šodien rīcības plāna izstrāde pārunāja Nacionālajā trīspusējās sadarbības sanāksmē. Mūsu deklarācija, kā viens otrs kritizēja, ka tur ļoti daudz to punktu, vairāk nekā 300, ja es pareizi atminos no galvas, ne visi viņi ir ļoti tā līdz galam precīzi, un, protams, vietām viņi pat savā idejā atkārtojas. Tā varētu teikt, pastiprinot vienu otru domu. Rīcības plāns nepieciešams, lai deklarācija izvērstu konkrētos darbos. Tiek prognozēts, ka darbu pie plāna varētu noslēgt aprīlī. Šis process nav ātrs ļoti, bet nu, viņi noteikti nevajadzētu sasteikt ar iepriekšējā valdības veidošanā. Viņš aizņēma gandrīz 4 mēnešus laika. Pēc ministru iesniegto pasākumu apkopošanas februāra sākumā varētu būt gatavs valdības rīcības plāna melnraksts. Pēc tam sāksies ministru prezidenta un ministru diskusijas par konkrētiem veicamiem darbiem. Tostarp plāna izstrādē tiks iesaistīti arī valdības sociālajie sadarbības partneri, kuru visas vēlmes ministru prezidents gan nesoli īstenot. Līdzīgi kā man kā politiķim, visas manas vēlmes nav iekšā, un līdzīgi jebkuram citam ministram visas vēlmes nav, un, protams, jebkurai organizācijai visas vēlmes nevar parādīties, jo viņš ir viens diezgan liels kolektīvs darbs, bet ir svarīgi, ka mēs runājam, uzklausam argumentus un prasam vienam no otra arī, ja nepiekrīt, tad vismaz pamatot, kāpēc. Šodien sanāksmē valdības pārstāvji ar sociālajiem partneriem pārunāja arī šā gada valsts budžeta tapšanas procesu. Budžeta plānu valdības Saeimai plāno nodot februāra sākumā. Krišs Kairis, Latvijas televīzija.